tā teikt, jā, puiši ir, ja man te traktoris, ekskavators, darba beigās nomazgāja rokas, puiši gaimu rokas mazgāt. Pirmie, vai savu pēdējā tur gāja rokas mazgāt. Nu, un tad skatos pulkstens, paņem to pulksteni, ievēr kantori, uz vienu strādniekam saku, ej pēc konfetēm, tu man konfetēs parādā. Viņš uzmanīja, kāpēc es? Es saku, va tieši tu. Saku, ej ātrāk, citādi, ja būs pulkstens pieci, es saku, es iešu uz mājām. Viņš neko nesaprotās, puika, bez uzmanības. Man kas palika tad darīt? Pajautāt, cik ir pulkstens? Es viņam pajautāju. Ķērās skatīties nav pulksteni. Nu, ko tu domā? Velk ārā šito maciņu no kabatas. Viens rubulīs viem tajā maciņā. Un viņš, nu šeit tev aizved pati no pēc konfektes. Es saku, jokstu tāds, es saku, man tās konfektes vajag, es saku. Man tev reakcija bija galvenā. Ko tu padomāsi? Ķersies to pulksteni meklēt vai ne? Atdeviņi viņam to pulksteni. A kā tu uzzināji, ka tas mans pulkstens? Es saku, atceries divas dienas tam atpakaļ, es tikai jautāju, cik ir laika. Un tu paskaties uz šo savu pulksteni un pateici, cik es saku, a tev tur bija kaut kāds tur zīmējums bija. Un es to izzīmējumu atcerējos. Tad viņi, tu žin, man priecājās, viņi taču vajadzēja uz dagdu braukt. A naudaņas kā tā nav, viens rubulīts tikai ceļam bija. Puisis bija ļoti priecīgs. Un es pēc tam domāju, labi, kad es atradu? A ja būtu puiši atraduši, viņi neatdot viņam.